Nu, forši, ka beidzot ar spēle, labs pretinieks, labi apstākļi, labs laukums. Nu, tāda, kā pateikt, fiziskā nagruska bija diezgan tāda riktīga. Spēlējām pa vienam puslaikam, bet vienalga, nu, ar to puslaiku pietika, lai nogurst. Labs pretinieks, bet arī mūsu džeki nospēlēja ļoti labi. Nu, es domāju, nu, pirmajā puslaikā ļoti labi nospēlēja, otrajā varējām labāk, bet vienalga, nu, prieks par džekiem cīnījāmies. Nav kauns ne par vienu, par sevi arī nav. Bija tāda laba, vīrišķīga spēle. Bija arī asi momenti, bija grūzīšanās pirmajā puslaikā, priekš pirmās pārbaudes spēles varbūt negaidījāt, ka pretinieks arī, nu, teiksim, tāda diezgan nevis rūpja, bet, nu, agresīva vīrišķīga, kā tu teici, spēle. Nu, droši vien kāds negaidīja, bet es nebiju pārsteigts, es biju gatavs pieslēgties, ja vajadzētu. Varbūt arī dabūt pa degunu, bet nekas. Rezultāts tavuprāt, mēs bijām labāki šoreiz pelnīt uzvaru? Domāju, ka pelnīt, jā. Protams, ka pretinieks kontrolēja droši vien vairāk bumbu, tīpaši otrajā puslaikā, bet es tā neatceros kaut ko riktīgi asu, kur bija jāglāb pārsargam vai vēl. Mums bija labs moments otrajā puslaikā, kad bija centrējums, Kalips, tur bija ļoti labs moments. Nezinu, kāpēc viņš tiepās ar labo kāju. Domāju, ka pelnīt uzvarējumu.